Labdien, cienījamie padomas locekļi! Redzu, ka mēs esam kvorumu nodrošinājuši, pieslēgušies ir arī citi dalībnieki, kur vēlas sekot sēdei. Kā ierasts mums ir nodrošināts surda tulka tulkojums, ko jūs redzat ekrānā blakus mums un blakus runātājiem, kur arī varēs redzēt ekrānā. Un sēdi vadīs labklājības ministre pirmo reizi jūsu priekšā un šādā sastāvā, bet sēde, kā jau ierasts, daudzus gadus. Jā, labdien, cienījamie kolēģi, labdien visi, kas ir gan padomas dalībnieki, gan interesenti un tie, kas piedalās. Prieks jūs šodien sveikt, atklāsim pirmo padomas sēdi. Tātad šodien sēdes laiks ir paredzēts 2 stundas, man gan jāatvainojās, man būs stundā 45 minūtēs jādodās prom, jo mums ir jautājums finanšu ministrijā vēl tiek lemti dažādas lietas. Bet tātad sēdi sākšu un pateikšu īsi arī, ka vakar tika pieņemti vairāki svarīgi lēmumi, kuri skars arī jūs saistībā ar jauno budžetu 2023. Gadam. Un tāda varbūt viena lielā lieta ir minimālā ienākuma līmeņa reforma, kas attieksies gan uz tām personām, kas ir personas ar invaliditāti un saņem sociālā nodrošinājuma pabalstu, gan arī uz tiem, kas saņem invaliditātes pensiju. Un, protams, arī uz GMI un uz mājokļu pabalstu. Bet tā ir tāda viena lieta, ka tā tad mainīsies gan metodoloģija, no kā mēs aprēķināsim šīs pensijas un pabalsts, un arī cik bieži mēs to darīsim. Tātad šobrīd pirmās izmaiņas ir paredzētas 1. Jūlijā, tātad tas stāsies spēkā 1. Jūlijā, bet turmāk katru gadu janvārī būs tādas, nu tā sakot, jauns aprēķins, ņemot vērā mājsaimniecību kopējo ienākumu, tad attiecīgi no katras grupas tur arī tiks ņemts vērā, cik procentus izmaksā. Tad tā ir tāda labā lieta, tam budžetā šogad ir paredzēta 10 miljoni, nākamajos gados 20, bet skaits, ka tā summa varēs mainīties, jo nebūs vairs konstanta summa, bet tā mainīsies katru gadu atkarībā no mājsaimniecību ienākumiem. Tad otra lieta arī ir paredzēta pieaugums saistībā ar minimālās algas reformu, asistentu, algas tiks palielinātas, prioritārijos pasākumos arī tam ir paredzēta līdzekļi, tā kā arī asistenti, es zinu, kad arī mana balsa bija savākusi iniciatīvu, mēs jau iepriekš tātad bijām iesnieguši šo budžetu pieprasījumu, paldies arī kolēģiem, kas ir strādājuši, labklājības ministrijā noteikti jums, kas esat iesaistījušies, arī šeit tātad ir tas paaugstinājums paredzams. Tad arī tehniskiem palīdzekļiem šajā gadā un arī nākamajos gados ir paredzēts papildus budžeta pieaugums. Nu, līdz ar to es ceru, ka mēs varēsim uzlabot situāciju skaidrs, ka viņa noteikti nevar būt pilnīgi ideāla. Vienmēr mēs varam pilnveidoties, uzlaboties, bet tas varētu samazināt rindas un arī pilnveidot pašu sistēmu, lai jūs ātrāk un labāk varētu saņemt šos tehniskos palīdzekļus. Un vēl viena lieta transporta pabalstam, kas tika solīts cilvēkiem ar invaliditāti, tātad tiem, kuri nevis izmanto sabiedrisko transportu, bet kuri paši pārvietojās arī šī pabalsta summa ir no 79 līdz 106 palielināt, un to izmaksās tātad 2 reizes gadā, tā kā tā arī ir tāda labā ziņa. Ko gribējās jums arī pateikt, kas ir svarīgi noteikti zināt. Protams, viena liela daļa vēl ies saimā, protams, budžets vēl ir jāpieņem saimā, bet nu, es domāju, ka nekāda tāda pārsteiguma, ka kaut kas varētu atņemts, nevajadzētu vairs būt. Un atbalsta personām ar garīgu raksturu traucējumiem arī mēs meklēsim risinājumu, jo valdībā ir apstiprināts tātad principā šis pilotprojekts un šāds pasākums un pakalpojums arī. Tā kā liels paldies, protams, visiem, kas arī ir iesaistījušos šo esošo jau pieņemto risinājumu pieņemšanā. Un vairāk nekavēšu laiku, teikšu, ka apmēram katram jautājumam varētu būt 20 minūtes, varbūt pašam pēdējiem 4. Darba kārtības jautājumam atveltīsim varbūt netik lielu laiku, lai mēs varbūt varam tos pirmos, kas ir tādi apjomīgāk izdiskutēt.
Un darba kārtība jums visiem ir acīm redzot pieejama. Es varbūt pirms arī mēs uzsākam, ņemot vērā to, kas iešu varbūt no pašām beigām prom, kā jūs varbūt varat čatā ierakstīt, vai jūs vēlētos turpināt šādā veidā sanākt uz šīm padomēm, kas varētu būt attālinātais formāts, un mēs piedāvāt varbūt turpināt, jo liela daļa no dalībniekiem ir izteikuši nu, tādu interesi un vēlmi saglabāt esošo situāciju, vai jūs gribētu tomēr sanākt klātienē. Varbūt kamēr mēs diskutēsim, jūs varat arī čatā izteikt viedokļu, jo mēs, acīm redzot, redzēsim, ko tad jūs tur rakstat. Tā kā labi atklāšu, tad pirmais darba kārtība jautājums ir informācija par pētījumu, par nepieciešamu atbalstu pasākumiem, pakalpojumiem ģimenēm ar bērniem, kur vienam vai abiem vecākiem ir noteikta invaliditāte. Un es lūkšu tātad AC konsultācijas pārstāvis Kristīnu Vībani un Adela Jansoni prezentē tātad šo pētījumu, un arī dalīties ar mums ar prezentāciju. Paldies! Jums lūdzu vārds. Jā, paldies! Labdien visiem klātesošiem! Tad, Aija, es jums dodu pirmo vārdu, un tad es arī pārņemšu. Jā, paldies! Tātad mani sauc Aija Zobena, man pamata nodarbošanās ir Latvijas Universitātes socioloģijas nodaļas profesore, un es biju šī pētījuma vadītāja, un es pastāstīšu vispirms par pētījuma mērķiem, par metodoloģiju pavisam īsi. Tātad pētījuma mērķis bija novērtēt tādas ļoti specifiskas mērķa grupas, vecākus, kuriem ir noteikti invaliditāte, pirmās, otrās, trešās invaliditātes grupa, vai viņiem ir specifiskas vajadzības vai kādi ierobežojumi savu bērnu aprūpē, kas ir atšķirīgi no pārējiem vecākiem, kuriem nav invaliditāte. Tātad no vienas puses tās specifiskās vajadzības, kas ir šiem cilvēkiem kā vecākiem un, protams, parādās, ja, kas nebija mūsu mērķis tiešais, bet par ko mēs, protams, arī saņēmām ļoti daudz informācijas ja, par tādiem vispārīgiem jautājumiem, kas ir saistīti ar invaliditāti. Tātad pētījuma priekšmets ir vajadzības vai ierobežojumi bērnu aprūpē. Nu, varbūt tātad, kas ir tas specifiskais, ja, kas ir šiem cilvēkiem ja, saistīts ar bērnu aprūpi. Pētījuma objekts ir vecāki, kuriem ir invaliditāte vecumā no 20 līdz 65 gadiem, kuru apgādībā ir nu, vismaz viens bērns. Nu, tātad, lai atrisinātu šo specifisko uzdevumu, sasniegt šo mērķi, vispirms mums vajadzēja tātad noskaidrot viens pirmais pētnieciskais jautājums ar kādiem ierobežojumiem, grūtībām, izaicinājumiem savu bērnu aprūpē. Saskarās vecāki, kuriem ir invaliditāte, un vai ir nepieciešams kāds īpašs specifisks papildus atbalsts, izmaiņas pastāvošajā atbalsta sistēmā, cilvēkiem ar invaliditāti, lai viņi varētu pilnvērtīgi rūpēties par saviem bērniem. Nu, un kā es jau teicu, mēs te varējām izlietot gandrīz vai pilnu dažādu socioloģiskās informācijas iegūšanas un analīzes spektru, sākot ar statistikas datu analīzi, tiešsaistes aptauju, tātad tika veikts arī padziļinātās intervijas ar mērķgrupas pārstāvjiem, kur mēs centāmies sasniegt cilvēkus ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem, ar dažādām invaliditātes pakāpēm, ekspertu intervijas, tāpat arī fokusgrupas diskusijas, nu, kas jau galvenokārt bija, teiksim, šajā noslēguma daļā gatavojot rekomendācijas ieteikums. Un, protams, arī ekspertu paneļa diskusija, jā, tātad šajā pakāpē, un, protams, ka pamatā, ar ko mēs sākām un ko mēs visu laiku veicām pētījumu gaitā, tā ir dokumentu analīze, dokumentu apskats. Tālāk es došu vārdu Kristīnei un Anitai turpināt iepazīstināt ar galvenajiem rezultātiem secinājumiem. Jā, paldies, Aija. Es teikšu, ka būs liels izaicinājums 10-15 minūšu laikā izstāstīt galveno, bet es ļoti centīšos arī būt raita. Kā jau Aija ieskicē, mēs pielietojām dažādas datu iegūves metodas, un pirmā no tām statistikas datu analīze, tā jāsaka, ka mēs veicām ļoti apjomīgu datu analīzi, salīdzinājām divas grupas, vecākus, kuriem ir noteikti invaliditāte, un vecākus, kuriem nav invaliditāte, un šie te iegūtie analīzes rezultāti mums ļāva salīdzināt abas grupas.
Un te man jāskat, ka, diemžēl, ir tā, ka vecāki, kuriem ir invaliditāte, ir ienākumu ziņā sliktākā pozīcijā. Arī mērķa grupas vidū ir lielāks īpatsvars ar trūcīgām un maznodrošinātām personām. Tāpat statistikas datu analīzē mēs secinājām, ka arī iekš mērķa grupas, iekš vecākiem, kuriem ir invaliditāte, pastāv nozīmīgas atšķirības funkcionālo traucējumu dalījumā, tad personas ar garīgu raksturu traucējumiem ir sliktākā pozīcijā. Likumsakarīgi, kā tas arī jau ir zināms, tad personas ar smagāku invaliditāti ir ienākumu ziņā sliktāk nodrošinātas un arī nedaudz sliktākā pozīcijā jāsaka, ka ir personas, kuras iegūšas invaliditāti jau bērnībā. Diemžēl iedziļināties datu analīzē šobrīd mēs nevarēsim, jo laiks ir ierobežots, bet varam droši atgriezties arī jautājumu diskusijas sadaļā, ja kādam ir jautājumi vai kādas pārdomas. Otrā metoda aptauja, tātad aptauja ir personām ar vecākiem, kuriem ir invaliditāte. Aptauja iezīmēja gan šo te nepieciešamību pēc papildu finansiālā atbalsta, bet arī tikpat lielā mērā nepieciešamību pēc atbalsta pasākumiem. Tai skaitā arī nepieciešamību uzlabot jau esošas pakalpojums, te jāsaka jau pieminētais asistenta pakalpojums, kuri pozitīvas iezīmes, gan arī veselības aprūpas pakalpojumi daudz tika izcelti, ka būtu tā tad jāveicina pieejamība, arī, protams, vidas piekļūstamības jautājumi. Virzoties tālāk par intervijām, intervijas arī tātad ar mērķa grupu un papildus vienu interviju ar Zelgu speciālistiem, kas arī, paldies, šodien ir klātesoši. Intervijās finansiālie aspekti neizkristalizējās tik daudz, vairāk izkristalizējās tieši nepieciešamais atbalsts, atbalsta pakalpojumi, tai skaitā skaidrojošs, emocionāls un citāda veida atbalsts. Un tad, kad bija noslēgta šīs te pirmās metodes, tad mums arī tika, mēs organizējām divas fokusgrupu diskusijas, vienu diskusiju ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, sociāliem partneriem, un otru diskusiju ar valsts un pašvaldību iestāžu pārstāvjiem, un fokusgrupu diskusijās tad vairāk iezīmējās nozariskās problēmas, kuras ir priekšnosacījums arī tam, lai varētu sniegt atbalstu vecākiem, kuriem ir invaliditāte. Un šie nozariskie izaicinājumi ir nepieciešamība steidzami risināt sociālā darba speciālistu trūkumu pašvaldībā, tāpat nepieciešamība virzīties uz individuālu pieeju sociālo pakalpojumu sniegšanā, tātad piemērojot pakalpojumu konkrētam gadījumam, tāpat nepieciešamība risināt vecāku šo te problemātiku izaicinājumus multidisciplinārās speciālistu komandās, kā arī nepieciešamība sociālā darba speciālistiem specializēties, kas jau notiek, bet specializēties tai skaitā arī darbam ar vecākiem, kuriem ir invaliditāte, jo tas prasa tomēr arī specifiskas zināšanas un izpratni. Tas, pie kā mēs nonācām, galvenie secinājumi ir tādi, ka visus šos izaicinājumus problēmas var iedalīt nosacīti trīs grupās, kā jau arī Aija nedaudz ieskicēja. Pirmā grupa ir mērķa grupai specifiskie izaicinājumi un problēmas, tad tikpat daudz un pat nedaudz vairāk ir grupai aktuālas problēmas, bet mēs viņus saucam par nespecifiskām, jo viņas ir arī gana akūtas, jebkurai personai ir funkcionāliem traucējumiem vai invaliditāti, un daļa arī no tām ir aktuālas vecākiem kā tādiem kopumā. Un trešā grupa ir jau manas pieminētie sistēmiskie izaicinājumi un problēmas. Un tas arī, pie kā mēs nonācām, ir šie te ieteikumi, vispārēji ieteikumi šo te izaicinājumu mazināšanai, problēmu iespējamai risināšanai. Skaits ir gana liels, bet tā labā ziņa mūsu izpratnē ir tā, ka tomēr liela, gana liela daļa no ieteikumiem ir izglītojoši, informatīvi, izpratne veicinoši un pieprasa tādu atbalstu, kas neprasa būtiskus, ļoti apjomīgus finansiālus ieguldījumus. Un te arī jāsaka, ka tika uzsvērta nevalstisko organizāciju nozīmīgā loma tieši šajā izglītojošā informatīvajā darbā, jo nevalstiskās organizācijas ļoti labi pārzina mērķa grupas vajadzības. Vienlaikus, protams, arī vairāk ieteikumi ir tādi, kas prasa finansiāls, gana liels finansiāls ieguldījums un arī ir kompleks, jo prasa dažādu iestāžu
sadarbību, vairāk iestāšu sadarbību, bet tad es īsi centīšos tikai par šiem specifiskiem, kas ir raksturīgi tikai vecākiem, kuriem ir invaliditāte. Pirmais etaps ir saistīts ar grūtniecību, bērnu plānošanu, pašu grūtniecības procesu, un te mēs konstatējām, ka tās problēmas ir iezīmējis sekojošas, ka ir gadījumi, kad vecāki nav sagatavoti vecāku lomai, tad kopumā iezīmējas, ka trūkst vecāka funkcionālam traucējumam veidam pielāgotas informācijas par grūtniecības procesu un dzemdību norisi. Šis un tas reizēm arī tiek palaists garām. Vecāks šo un to palaiž garām. Un arī reizēm noris tāda cīņa šajā periodā starp vecāku un apkārtējiem, ka viņam ir jāpierāda, ka viņš spējas būt vecāks, jo tik apšaubīts viņa spējas pēc tam audzināt bērnu. Un tas, kas šeit tiek iezīmēts kā iespējamie risinājumi darbības, ir tad attiecīgi konsultēšana kopumā preventīva, arī ļaujot pieņemt informētus lēmumus īpaši vecākiem ar garīgu raksturu traucējumiem un pielāgot saturu formas informāciju grūtniecības laikā attiecīgi dažādām personām un dažādām funkcionālu traucējumu veidiem. Dzemdību laikā tās galvenās problēmas, kas iezīmējas, ir dažādi fiziskie šķēršļi, ar kuriem vecāki saskars dzemdību procesā, un tā ir tātad spēja pārvietoties, spēja sadzirdēt, spēja saredzēt, spēja saprast informāciju, un arī spēja attiecīgi aprūpēt jaundzimušo, un te vairāk tieši jāizceļ personas ar redzestraucējumiem, ja māmiņa neredzīga, un arī akūti iezīmēs nepieciešamību pēc atbalsta personas, dzemdību laikā un pēcdzemdību periodā, un šeit tie ieteikumi būtu kopumā dzemdību iestāžu informētības veicināšana par vecāku ar invaliditātes specifiskajām vajadzībām, arī aicinājums dzemdību iestādēm pēc iespējas izvērtēt iespēju nodrošināt papildu atbalstu jaunajām māmiņām, kurām ir invaliditāte, un ja, piemēram, vecāks ir trūcīgs vai maz nodrošināts vai materiāli sliktāk nodrošināts, tad arī būtu aicinājums pašvaldībām izvērtēt iespēju kompensēt vecākiem šos te maksas dzemdību iestādes pakalpojumus, piemēram, ģimenes palātu, iespējams līgumu ar vecmāti vai ārstu, pirms arī pašām dzemdībām, jo tas būtu kā tāds papildus atbalsts arī šiem te topošajiem vecākiem. Trešais etaps saistās ar to brīdi, kad vecāks ar bērnu nokļūst mājās. Šeit tās problēmas, kas iezīmēs, ir atkal tāpat informācijas vakums, informācijas trūkums, jo šie te standartizētie māmiņu kursi, arī šie te bukleti, kas nereti ir pieejami dzemdību iestāžu mājaslapās, viņi nav pielāgoti personām ar invaliditāti ar noteiktu veidu funkcionāliem traucējumiem, līdz ar to ir nepieciešams cita veida mazliet apmācības informācijas pasniegšanas veids, arī tai skaitā integrējot, kā pārvarēt šos funkcionālo traucējumu radītos izaicinājumus. Tāpat arī jaunās māmiņas vecāki saskaras ar šiem emocionālajiem satraukumu mirkļiem, kas ir jau tā, jebkuram vecākam, Bet vēl aktuālāk tieši šiem vecākiem, un tad risinājumi būtu izglītojoši praktisks emocionāls atbalsts dzīves vietā, piemēram, PEP mammu kustība arī lieliski veic šo funkciju atbalstot jaunos vecākus, tāpat arī funkcionāli traucējumu veidam pielāgotas vecāku grupu apmācības. Tad pētījumā arī izkristalizējās tas, ka vecāki ar garīgu raksturu traucējumiem ir skatāma kā specifiska grupa. Vecākiem daļai vecāku, ne visiem, protams, bet daļai vecāku trūkst prasmes sadzīvisku juridisku jautājumu risināšanā, arī šķietami uztveramu informāciju daļa no vecākiem nespēja uztvert, teiksim, arī bāriņtiesa sniegt informāciju, līdz ar to vecāks rodas arī tāda problēma, ka vecāks nevar izpildīt, ja viņš vienkārši nav uztvēris informāciju, tā nav pietiekami izskaidrota, saprasta. Tāpat arī saistībā ar vecākiem ar garīgu raksturu traucējumiem iezīmēs, kad ir situācijas, kad atšķirs ar iesaistīto pušu viedokli par to, cik pamatot ir bijuši gadījumi, kad bērns ir izņemts no ģimenes. Kopumā trūkst arī tāda mērķēta atbalsta vecākiem ar garīgu raksturu traucējumiem, lai palīdzētu risināt
teiksim, tos aspektus aprūpē, kurus vecāki savu funkcionālu traucējumu dēļ nevar pilnvērtīgi nodrošināt. Līdz ar to tas viss šis specifiskais atbalsts ir nepieciešams, lai mazinātu riskus, kas saistīti ar bērnu izņemšanu no ģimenes. Un te mēs varam runāt par ģimenes asistentu, atbalsta personu pastāvīgā lēmuma pieņemšanai. Ja bērns gadījumā tiek šķirts, tad aktīvāka saikņa uzturēšana ar mērķi atgriezt tomēr bērnu ģimenē, tā papildu atbalsts, lai mazinātu riskus bērnu izņemšanai no ģimenes. Un arī bāriņu tiesnešu profesionālā pilnveide par šiem gadījumiem, kas ir saistīti ar bērnu izņemšanu no ģimenes, tai skaitā kā uz situāciju raugās dažādas puses, kā iespējams no šīm situācijām būtu bijis izvairīties. Tad attiecīgi nākamās jautājuma bloks saistās ar psihoemocionālo atbalstu. Tas, ko mēs novērojam, ka mērķa grupai ir emocionāls sasprindzinājums izdegšanas risks, un tas ir saistīts ar nespēju pavadīt laiku ārpus mājas kopā ar bērnu, ar funkcionālo traucējumu radītajiem ierobežojumiem, arī ar veselības pasliktināšanos atsevišķos gadījumos, finanšu līdzekļu trūkumu, kas tātad grupā ir tomēr mazāks nekā grupā vecākiem bez invaliditātes. Un tāpat arī mēs konstatējām, ka aptaujā parādījās, ka arī liela daļa no vecāku bērniem saskaras ar diskrimināciju, ar kādiem verbāliem aizvainojumiem no vienaudžiem, tikai tam dēļ, ka vecākam ir invaliditāte, līdz ar to tie risinājumi būtu nodrošināt neformālas atbalsta grupas vecākiem, atbalsta programmu iespējams pēc brīvprātīga darba principa, līdzīgi kā tas ir probācijā šī līdzgaitniecības programma, individuālas grupu konsultācijas vecākiem par izdegšanu, stresa menedžmentu un citiem aspektiem, ja nepieciešams papildu psihologu konsultācijas un arī šis te atbalsts bērniem, kā jau es minēju. Tad bērnu pieskatīšanas aspekts iezīmēs problemātika, ka vecāki atsaka pakalpojumus stīvā, atsaka medicīniskos pakalpojumus, ja nav kas pieskata bērnu, līdz ar to, tajos gadījumos, kad vecākam nav šī te atbalsta tīkla, tad būtu jāveicina šie īslaicīgi attālpas brīži pakalpojumi gadījumā. Ja vecākam pasliktinās veselību uz ilgāku laiku, tad ir iespējami ģimenes aprūpes pakalpojumi vai aukla vecāka dzīves vietā uz ilgāku laiku. Tajos gadījumos, kad vecākiem rodas grūtības nodrošināt bērnam interešu izglītību vai sporta vai kultūras pasākumu apmeklēšanu, kas vecāku skatījumā ir ļoti svarīgi, arī šādos aspektos būtu aicinājums varbūt pašvaldībām izvērtēt iespēju piešķirt auklu noteiktā stundu apjomā, lai arī nodrošinātu bērnam iespēju apmeklēt papildu pasākumus. Un tas viss, protams, ir izvērtējot ģimenes situāciju, ja nav šī tā atbalsta tīkla. Un visbeidzot, pēdējais no specifiskajiem atbalsta pasākumiem ir saistīts ar pirmskolas izglītības pakalpojumu pieejamību. Tajos gadījumos, kurus mēs skatījām, pašvaldībā nebija noteikta prioritāte šai mērķi grupai pirmskolas izglītības pakalpojumu saņemšanā, bet tas, ko mēs arī pārnājām ekspertu vidū, ka ir gadījumi, kad tiešām ir būtiski nodrošināt prioritāru vietu bērnam pirmskolas izglītības iestādē, piemēram, ja vecāki ir nedzirdīgi, bet bērns ir dzirdīgs un runā, tad viņa vieta pirmskolas izglītības iestādē ļoti būtiska bērna tādai fizioloģiski pareizai un vecuma posma atbilstošai attīstībai, lai viņš arī iemācītos runāt un nebūtu jāpiesaist papildu logopēds. Nu, tas tā ļoti, ļoti ātros vilcienos par specifisko atbalstu. Protams, arī ir identificēti, kā jau es minēju, dažādi citi nepieciešamie atbalsta pasākumi problemātikas, bet tās skar arī kopumā personas ar invaliditāti, daļai arī vecākus. Te ir gan par informācijas pieejamību, gan par vispār datu kā tā apmaiņu, par nodarbinātības jautājumiem, izglītības iegūs jautājumiem, izpratnes sabiedrībā jautājumiem, vidas piekļūstamībās jau šķiet minēju. Tā kā mēs varam droši atgriezties diskusijas sadaļā, ja ir jautājumi, bet es tad Aija varbūt vēl pēdējo vārdu arī jums dodu un tad droši uzklausīsim jautājumus. Jā, paldies. Nu, protams, ka šis pētījums nebūtu varējis notikt bez ļoti plaša atbalsta gan no mērķgrupas pārstāvjiem, tātad mēs veicām 8
septiņas intervijas ar astoņiem vecākiem, ja, kas nu, ir ļoti apjomīgs un, un ļoti daudzos gadījumos arī, nu, ja es atļaušos teikt tāds intīmas informācijas izpaušanu, ja, ļoti atklāta saruna par, par, par visiem šiem ar, ar būšanu vecākiem aspektiem. Tāpat liels paldies, protams, arī nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, gan to pārstāv organizācijām, kas pārstāv cilvēkus ar invaliditāti, jo bez surda tulku atsaucības. Ja. Un patiesībā, nu, teiksim, nu, surda tulks jau veic ne tikai to tehnisko funkciju, ja, bet arī daudzos gadījumos paskaidro mums kā nu, nespeciālistiem ja, ļoti daudzas nianses, ja, kas ir saistītas komunikācijā ar šīs mietgrupas pārstāvjiem. Protams, liels paldies arī sociālajiem partneriem, protams, arī ministrijām, kas sniedz ļoti plašu atbalstu tiesību sargu birojām, valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijai ja, un, un pašvaldības savienībai, un, nu, visus es te nemaz nevaru nosaukt. Protams, ka ļoti svarīgi ir arī valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras statistikas daļa, kas sniedz, sagatavoja faktiski analīzē ļoti apjomīgus, apjomīgus datus un, un individuāli, personīgi labklājības ministrijas ekspertēm Elīnai Celmiņai, Ēgai Lukševicai, Zandai Beinarei un, un, un visiem citiem pārējiem par atbalstu pētījumu izstrādes procesā, jo tiešām tā bija ļoti jauka, lietišķa un arī patīkama sadarbība, neskatoties uz to, ka tēma tāda smaga un, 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 un specifiska. Paldies par uzmanību vai vēl kādi jautājumi. Gan es, gan mans kolēģis esam gatavs atbildēt. Jā, kolēģi, es saprotu, ka tagad ir vieta jautājumiem, un tad, ja ir, tad vai nu piesakieties čatā vai paceļiet rociņu, kaut kā mēģināsim norentēt. Ja tādu tiešu jautājumu nav, mēs pāriesim tālāk pie nākamā. Bet var, jā, bet es liedošu. Pirms jūs vēl domājat vai gribat jautāt, es iedošu vārdu Elīnai Celmiņai vēl nokomentēt. Jā, liels paldies pētījuma autoru komandai. Darbs apjomīgs un rūpīgs, un mēs arī ieguldījāmies tādēļ, kad lasījām līdzi un mēģinājām saprast visas nianses un detaļas. Mans komentārs ir par to, kā ministrijas tālāk grasās šī pētījuma rezultātus izmantot un gribu atzīmēt, ka mūsu darba, uz darba galda atrodas ziņojuma sagatavošana ministru kabinetam tieši par šo tēmu. Faktiski pētījums arī tika pasūtīts, domājot par šī ziņojuma tālāku papildināšanu un sagatavošanu, jo bez šiem padziļinātajiem datiem, vidējie dati par vidējo temperatūru, šīs lietas nevarēja uzrādīt, un mums nebija pierādījumos balstīt argumentu, lai kaut ko jaunu mēģinātu apsvērt un argumentēt. Šobrīd pētījuma dati mums to ļaus, mēs turpināsim darbu, lai sagatavotu ziņojumu jau tālākām diskusijām ministru kabinetā, un kopā ar citām ministrijām raudzīsim, ko no pētījuma secinājumiem mēs varam pārvērst tālākos pasākumos ieviešanai rīcību politikā. Tas no manas puses viss. Paldies! Jā, tad kolēģi, es skatos, neredzam jautājumus. Rociņas neredzu. Tad acīm redzot, iesim tālāk. Pieņemam par labu esam. Paldies liels vēlreiz par pētījumu, manuprāt, ļoti daudz, bet tiešām tur bija vērtīga lieta, ka tas skar ārkārtīgi plašu jautājumu loku, tātad tas ir gan veselības sektors, gan pašvaldības, gan, gan izglītības iestādes, tā kā mums tiešām tur būs noteikti tuvākajā laikā jāiegulda darbs, lai mēs uzlabotu vismaz pieejamību un maksimāli varētu atvieglot, protams, iespēju piedalīties aktīvajā dzīvē arī cilvēkiem ar invaliditāti, un kā jūs jau minēju, ar, mums arī asistents cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem šī programma varētu uzsākties, mums vēl ir jāatrisina finansiālās problēmas, bet es ceru, ka kaut kādu risinājumu mēs atradīsim, ja ne gluži šogad, tad tuvākajā laikā, jo nu, tas mūsu dienas kārtībā ir. Tad pāriesim varbūt pie otrā darba kārtības jautājuma par labdarības maratonu dod 5, Organizātori atklāto vēstuli par vidas pieejamības nodrošināšanu Latvijā izvirzīto priekšlikumu ieviešanas progresu.
Un tā sakot, plūstoši pārējām pie nākamā un došu vārdu tā tad izstāstīt, kā mums ir gājis vispirms varbūt īsi apērānam, kas ir piedalījušies arī tātad šī jautājumā, nu, risināšanā un apzināšanā. Un pēc tam vārdu Labklājības ministrijas valsts sekretāra vietniecei Elīnai Celmiņai. Apērām pārstāvi, jūs būtu gatavi izteikties? Jā, sveicināt visiem, paldies par vārdu un apsveicu jaunos invalīdu lietu nacionālās padomes dalībniekus, sevišķi, protams, ka Labklājības ministri, kurai ir gods vadīt šo pasākumu. Un jā, paldies par šī jautājuma iekļaušanu dienas kārtībā. Man liekas kārtīgs, ārkārtīgi svarīgs un nopietnis jautājums. Un arī pirmajā jautājumā jau mēs piefiksējām to, ka tā pieejamība vai piekļūstamība, kā mēs tagad mēdzam teikt, ir ārkārtīgi svarīga, jo ja mēs nevaram iekļūt pie ārsta, beigās nevaram nokļūt arī dzemdību namā pirmā jautājuma kontekstā vai saņemt kādu speciālistu pakalpojumu dēļ tā, ka tu tīri fiziski nevar iekļūt iekšā. Un tas man liekas, ka Latvijas valstī ir viens tāds pazemojošs aspekts, kas ir steidzīgi jārisina. Un tāpēc aizpagājušā gadā arī labdarības maratons dod 5, runāja par šo pieejamības nozīmi katra cilvēka dzīvē, jo patiesības sakot tā vidas pieejamība nav jau tikai cilvēkiem ar kustību traucējumiem vai redzes vai dzirdes, bet ik viens ar šo lietu saskarās un tie gan vecā gada gājuma cilvēki, kas ir ļoti lielā daudzumā Latvijā un mēs kā sabiedrība kļūstam vecāki un mums ir jāskatās šādā kontekstā. Tātad, kas notiks ar vidas pieejamību, kas notiks ar pieejamiem pakalpojumiem pēc 10-15 gadiem, kad sabiedrībai pieejamības prasības būs vēl daudz lielākas, daudz augstākas, un vai mēs tagad plānotajās ēkās varēsim nodrošināt tās lietas, lai varētu darboties cilvēki pastāvīgi un neatkarīgi. Jā, par pašu procesu man liekas, ka ļoti labi, ka Labklājības ministri uzņēmās šo, prezeskot premjeras uzticēja Labklājības ministrijai šo darba grupas veidošanu un diezgan intensīvi strādājot, man liekas, ka mēs esam izgājuši cauri visdažādākajiem aspektiem, ne tikai skarot vidas pieejamību vai piekļūstamību, bet ļoti daudz paņemot blakus lietas klāt, kā nu, piemēram arī pieejamību šiem vēlēšanu procesam, kā tādam ne tikai ieceļņiem procesiem, gan arī par smalkākajot cauri šiem kultūrvēsturiskajām ēkām, vecrīgai, piemēram, kopumā kā tādai, Un par procesu runājot jāteic, ka ļoti labs un tāds identificējošs process, kur mēs piefiksējām galvenās problēmas un izaicinājumus. Un jautājums ar to, ko mēs ar šo plānu darīsim, un ministrs kundze, man liekas, ka ir viens liels izaicinājums šim plānam piesaistīt finansējumu klāt. Un skaidrs, ka tas varbūt, ka šogad nav gluži iespējams, un vairākas lietas, kur mēs runājām šajā darba grupā, darba grupas locekļi ir uzņēmušies brīvprātīgi veidot un taisīt, piemēram, kultūra mantojumu pārvalde ir uzņēmusies sniegt katru gadu labās prakses piemēru pārskatu tādā semināru un sacensības formātā, kas man liekas, ka ārkārtīgi labi, bet jā, nu, ļoti daudz lietas prasās, lai būtu finansējums kaut kam apakšā un, protams, kad ārkārtīgi liela lieta ir likumdošanas izmaiņām. Un, ja tās nebūs ieliktas šī gada rīcības plānā, droši vien, ka tas būs bēdīgi, jo to mēs varbūt, ka nevarēsim izveidot, uzspēt, pārveidot kaut ko, bet jā, likumdošana, man liekas, kad ir diezgan daudz jāpilnveidot dažādās jomās. Tā kā pats plāns, man liekas, ka ir labs, tikai jautājums ir par to, kā šī plāna īstenošana ies, un mēs no apvienības apeirons puses ar saviem sadarbības partneriem arī esam gatavi iesaistīties, lai uzraudzītu, lai konsultētu, ieteiktu, novērtētu un ietekmētu šo ideju, šo labo domu realizācijai dzīvē. No manas puses tas droši vien, ka viss, jo tad Celmiņas kundze droši vien, ka var vairāk noprezentēt šo par šī plānu jau tādu struktūru un tās plānotās lietas kā tādas. Paldies. Jā, labdien, paldies vēlreiz. No manas puses būs īs esošās situācijas status quo ziņojums. Šobrīd mēs esam tādā ceļa posmā uz ziņojumu sagatavošanu. Ivars jau iezīmēja to brīdi, kur mēs sākām un laukumu, ko mēs aptvērām. Es varu tikai vēlreiz apliecināt un pateikt lielu paldies visiem, kas piedalījās visu cauru gadu, gandrīz katru mēnesi. Mēs tikāmies par dažādām tēmām, dažādos sastāvos
Un šobrīd jau mēs esam pavirzījušies uz priekšu tik tālu, ka mums ir dažādos tēmu blokos identificēti būtiskākie jautājumi. Ejam uz otro slaidu. Jā, un mēs esam līdz gada beigām, pagājušā gada beigām, vēlreiz pēc tam, kad darba grupas savu darbu bija pabeigušas, mēs salikām to visu kopā un panācām jau tādu kā vienošanos par tiem pasākumiem, kas ir īstenojami īstermiņā līdz šī gada beigām un kas ir tādi pasākumi, kas prasa ilgāku darbu, ilgāku laiku. Un tātad tie būtu īstenojami turpmākajos gados, un tur bija arī tādi, kas ir īstenojami ar naudu, un tādi, kuri ir īstenojami bez papildus finansējuma. To mēs visu sašķirojām, un šobrīd mēs esam nosūtījuši pasākumu piedāvājumus un ziņojumu draftu kolēģiem nozaru ministrijās, un gaidam līdz janvāra beigām atgriezenisko saiti, lai pēc tam jau kopā ar iesaistītajām pusēm un jums līdz pavasarim, līdz maija beigām sagatavot informatīvo ziņojumu, aptverot visus tos jautājumus, kas darba grupā un dod 5 iniciatīvas vēstulē tika aptverti. Ejums nākamā. Jā, un tātad šeit vēlreiz atgādinājumam tiem, kas varbūt nebija iesaistīti visās 6 tematiskajās grupās, kā dod 5 maratona iniciatīva, kas attiecās šķietami tikai uz piekļūstamību, beigās mums skar ļoti daudz un dažādas dzīves jomas. Nepārlasīšu ar acīm varat izsakot līdzi, faktiski tiek skarta, nu, ja ne katras, tad lielas daļas ministriju, jomas jautājumi, un tas neatiecas tikai uz fizisko piekļūstamību, tas attiecas arī uz pašu saturu, uz elektronisko vidi, uz saskarsmi par to, kā mēs strādājam ar klientu, katrs savā nozarē sniedzot savus pakalpojumus. Tāpēc runa nav tikai par kādām izmaiņām normatīvā, par kādiem platumiem, augstumiem vai prasībām uz fizisko vidi. Lūdzu, un jā, šeit ļoti labi var redzēt, kuru ministrija piekritības jautājumi beigās mums ir sanākuši un ir izvirzīti kā darba grupā un pēc tam jau ziņojumā iekļaujamie pasākumi. Mums pašiem labklājības ministrijai ir virkni uzdevumi, kas attiecas uz sociālo pakalpojumu piekļūstamību. Par daļu no tiem, tāpat kā pie citām ministrijām, gan mēs, gan cits ministrijas jau bija lietas kursā, viņi jau ir iezīmēti fondu pasākumos, darbs pie viņiem jau ir uzsākts, bet viņi šeit visi savēlkas zem tādas vienas cepuras, ir redzams vienkopus, viss tas lielais darba apjoms, kas piekļūstamības jautājumu sakārtošanu var veicināt un noteikti arī veicinās. Ir pa 10-12 uzdevumiem ir kultūras un izglītības zinātnes ministrijai, neatpaliek daudz arī satiksmes veselības un ekonomikas ministrija, kā arī centrālā vēlēšana komisija, kur mēs arī veicām sarunas ar tieslietu ministriju, meklējot kādu sadarbības partneri centrālajai vēlēšana komisijai, lai šos jautājumus paceltu jau tādā pamattiesību īstenošanas līmenī un visticamāk, ka šīs diskusijas būs vēl arī jāturpina. Un jā, arī vīdes aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas atbildībā. Tā telefons neiet tam čalim, jā? Kādam palika ieslēgts mikrofons, mums viņš jānoķer vai paši lūdzu izslēdziet. Jā, un viena no uzdevumiem arī Apeirona pārstāvi pieteicās no savas puses veltīt savu ieguldījumu un apskatīt bonus sistēmu. Apskatīt. Jā, lietas virsumu. Apskatīt, kāda ir bonus sistēma asistenta pakalpojumu sniedzējiem kaimiņu valstīs, un tad varbūt to mēs varam izmantot, diskutējot par asistenta sniedzēju risinājumiem arī Latvijas ietvarā. Ejams priekšu. Nu, lūk, es jau pieminēju pašā sākumā, kad gala rezultāts ir vēlākā pavasarī, bet ja saskaņošana un pasākumu rezultāts, sarežģītākais, kas šobrīd notiek, ir nevis vienoties par to, ko vajag darīt,
bet drīzāk atbildēt uz jautājumu, kas ir tieši tā konkrētā darbība, kā panākt, ka tā lieta dzīvē realizējas, kas tieši ir tas darbiņš, kas tiks izdarīts, lai no tā gala beigās būtu tas ieguvums cilvēkam ar invaliditāti un arī pārējai sabiedrībai. Saprast, vai tam vajag naudu, cik tam vajag naudu, vai tā nauda jau šobrīd ir kādos citos pasākumos iezīmēta. Tās ir tās divas lietas, pie kurām šobrīd notiek darbs mūsu mājā un citu ministriju kabinetos. Par pašiem pasākumiem, kā jau minēju, mēs esam lielos vilcienos jau vienojušies. Priekšu. Nu, lūk, un gaidam vēl līdz janvāra beigām atgriezenisko saiti no kolēģiem. Un, jā, faktiski nav vairs te daudz ko kavēties. Darbs ir pusceļā, bet vēl ir tāds darbiņš pavasarī mums palicis priekšā. Tie, kur ir iesaistīti, pastāvīgi ir arī ar mums sakaros. Lielākās detaļās šajā brīdī neiešu, bet ziņosim jums droši vien nākamajā vai aiznākamajā sēdē par to gala rezultātu, kāds kopā plāns būs izdevies. Jā, es varbūt piebildīšu vēl tam, ko Elīna teica. Es arī plānoju tikties, un dažas organizācijas jau zina, ar kurām un kad es tiekošu. Šobrīd mēs liekam vēl grafiku kopā, mēs arī pārunāsim vairākus no šiem jautājumiem, kā jūs to redzat un kas ir tās lietas, ko vajadzētu noteikti mēģināt ieviest. Tā lielākā problēma, acīm redzot, jau vispār, ar ko mēs saskaramies, ir tas, ka mēs varam pat normatīvos daudz ko paredzēt, bet tajā reālajā un ikdienas dzīvē nevis tiek tā izdarīts, kā mēs varbūt esam gribējuši likumos. Un tas piemērošanas jautājums un tajā brīdī, kad cilvēks ar īpašām vajadzībām vai nu, nevienmēr arī tajos gadījumos, arī vienkāršās dzīves situācijas, kad mēs saskaramies ar konkrētu cilvēku konkrētā situācijā, bieži vien tā izpratne patiešām neatbilst tam, nu, kā to prasa likums. Un, tad tur ir pretī konkrēta persona, un viņa varbūt nevienmēr reaģēja vai nevienmēr izpilda, nevienmēr viņam pašam ir izpratne, un tas ir skaidrs, tāpēc mums arī padomēja ir gan izglītības ministra, gan paldies arī ekonomikas ministri pamanīja šeit, un tāpat mums arī ir veselības ministrijas pārstāvi, katrā ziņā ir skaidrs, ka nu, vieni mēs nevaram izmainīt tādus stereotipus un arī to, kā mēs redzam vairāk šo jautājumu, nu tādu pieeju, jo nevienmēr ar likumu var panākt to, ko mēs varam izdarīt arī, kaut vai mainot stereotipus un sapratni. Tā kā es arī no savas puses kā politiķi izmantojot savu politisko platformu, nu cik vien varēšu centīšos skaidrot daudz lietas. Es saprotu, ka man vēl paši arī daudz lietas nav līdz galam skaidrs, tāpēc arī nu, šobrīd uzklausu eksperts labklājības ministrijā un arī noteikti tiekoties ar jums vēlos dzirdēt arī jūsu ierosinājumus, bet jāsaka, ka šī budžetā arī, kā jau es minēju, diezgan nu, liels prieks arī par atbalstītajām prioritātēm, jo tas viss, protams, ir jau papildus tam finansējumu, kas ir, un nu, skatīsimies arī, ko mēs vēl varam ieviest, varbūt arī ir lietas, kuram nevajag tūlītāju finansējumu, bet tās ir tikai tādas procesāls izmaiņas. Tā kā liels paldies arī pārējiem kolēģiem, kas ir atbalstījuši šīs prasības, strādāsim kopā. Tātad, un arī tiksimies, un par datumiem noteikti, tad jūs jau vēl ar manu biroju vadītāju kontaktēsities. Vai ir kādi jautājumi šeit, Elīnai, ko gribas varbūt pajautāt kādiem no iesaistītajiem? Droši celiet rokas. Parasti viņi ir aktīvāki. Jā, jūs šodien nesat, man Elīna saka, jūs šodien esat klusi. Jā. Vai arī viss ir ļoti skaidrs. Vai viss ir skaidrs. Vai mēs varbūt nepamanam, ka jūs ceļat rokas. Vai, ir? O, ir. Augšā. Brauc uz augšu, rokas var redzēt pašā augšā, labajā pusē. Sāciet, kāds runā. Labdien, es pieteicos jau ļoti gaidīgi. Augšā. Jā, es dzirdu Ilzi. Jā, ļoti gribēju pateikt, kāds vārds gan par
Paldies par to, ka ekonomikas ministri ir šajā formātā, un mēs noteikti iespēju robežās es pat piedalīšos. Ja nē, tad es saprotu, iepriekš arī bija pieredze, mums bija Lazareva kungs kā deleģētais pārstāvs reizēs, kad es pat varbūt nevaru piedalīties, bet ar lielāko prieku un lielāko atbildību sajūtu, protams, es arī šajā formātā, un klausoties arī šo ziņojumu tieši par risinājumiem no praktiskiem līdz, varētu teikt, tādiem normatīviem, mums arī bija tieši nesen tikšanās ar Apēro, un paldies viņiem par iniciatīvu, lai aktualizētu šo jautājumu ekonomikas ministrijai šajā periodā, un mēs esam vienmēr vidas piemības pusē par 100%, bet galvenais ir teikt par jēgpilnu normu izpildījumu, jo reizēm būtiskāk ir izpildīt visus nosīmes jēgpilnu, nekā turēties pie burta un varētu teikt domāt par saturu, nevis par tikai ķeksīšu ievilkšanu, kad mērķis ir sasniegts. Tā kā noteikti aktīvi iesaistīsimies arī mums deleģēto papildus uzdevumu izpildē un pēc iespējas ātrāk piemo resursu robežās to darīsim arī komunikācijā ar citām institūcijām. Redzam, ka arī šajā jomā ļoti būtiska būs visu ministriju iesaiste, visām ir kāds neliels vai lielāks uzdevums un noteikti arī sabiedrības izglītošanas informēšanas laukā noteikti arī ekonomikas ministrija būvniecības sektorā ir gatava dot savu ieguldījumu. Tā kā paldies. Jā, liels paldies ekonomikas ministrei. Es arī paļaujos uz to, ka reizēm, nu ne tikai tas likuma burts, nu katrā ziņā, lai mums izdodas padomāt arī, kā mēs atbirokratizēt, varbūt varam vairākas prasības. Un jo bieži vien mēs noslīkstam, varbūt mēs prasības uzliekam, beigās mēs viņus nevaram izpildīt un tad nav nekā. Tā kā, nu, strādāsim kopā, man arī ir tāda sajūta, ka mēs politiski, varbūt arī šajā valdībā, iespējams, mazliet savādākā stilā varētu strādāt un vairāk laika tērēt arī tiešām tādām praktiskām lietām. Tā kā, vai redzu kaut kas vēl, mums tik ātri neiet ar čatu, vidus piemēram būtu labi atrēties. Jā, tieši tā, par labklājības ministrijas ēku, to es esmu noskaidrojis, ka pie mums var piekļūt tikai līdz konkrētam stāvam, un es atzīstu. Es tieši arī skatījos, ka tur bija ieteikts, ka kultūras ministri, nu, tādām kultūras objektiem ir grūti piekļūt, un es saprotu, ka šī ēka arī ir kultūras tāds objekts, un es tieši domāju, vai tad mums ēkas kalpo cilvēkiem, vai mēs kalpojam ēkām. Es domāju, ka mums noteikti par to ir jādomā, kā mēs varam pielāgot tiešām arī tās kultūra vēsturiskās ēkas, kas laikam ir arī labklājības ministrijas ēka, tā, lai tiešām cilvēki varētu piekļūt, to noteikti var izdarīt arī tādā pašai ēkai zolīdā veidā apsolos par to domāt. Nevar apsolīt kad, bet es viennozīmīgi piekrītu, es pieļauju, ka vecrīgi patiešām varētu būt mega izaicinājums, bet es esmu par to, ka ēkām un vidē ir jākalpo cilvēkiem. Tā kā darīsim, skatīsimies. Paldies par atgādinājumu. Viena rokam. Tā, vēl viena rociņa. Jā, lūdzu. Labdien. Snārska kungs, jums lūdzu vārds, jā. Jā, es gribētu varbūt nedaudz parunāt par to, kad mēs veicam it kā dažādas darbības. Varbūt vajadzētu padomāt par kaut kādu tādu gala bildes, vēlmju bildes izveidi, kas būtu, teiksim, tā kā vīzija par to, ko mēs tad gribam sasniegt, teiksim, kas ir šis ideālais variants, uz ko mēs ejam ar šiem te dažādiem instrumentiem, kā šobrīd viens no tiem ir te šī te pieejamība vai piekļūstamība, bet kas būtu, teiksim, tā vīzija, es nezinu, varbūt viņi iekļaut arī savā ziņā kaut kādu standārtu, teiksim, lai cilvēks varētu justies labi, vai kas ir tas, teiksim, uz ko mēs kā labklājības sistēma vai kā labklājība, vai kā labklājīga valsts, ko mēs ar to saprotam, uz ko mēs ejam, kas ir šī te vīzija, kas ir šī te gala bilde, piemēram, vai tas ir cilvēks piekļūst jebkam līdz trešajam stāvam līmenī, vai cilvēks piekļūst, ja mēs runājam tieši par to fizisko piekļūšanu, jo tomēr, lai kā tur nebūtu, bet izskatās, ka viss šis te saraksts lielā mērā tomēr ir šī te fiziskā piekļūstamība un tāda veida. Tur nav varbūt tik daudz runas par šo te informatīvo piekļūstamību, par saprotamas informācijas piekļūstamību vai pieejamību. Jo es varbūt paskaidrošu vairāk, ka teiksim, man šobrīd tas darba lauks vairāk saistās cilvēkiem ar garīgo psihisko īpašām vajadzībām un šo te, teiksim, veselības traucējumu. Un līdz ar to ir svarīgi, lai šis te cilvēks labāk saprastu, lai viņš
lai viņam būtu šī te informācija, nu, ne tik daudz kā piekļūstama, bet arī saprotama un tādā veidā pieejama, lai viņš tomēr jūtās integrēts, teiksim, šajā sabiedrībā un saprast un sadzirdēts un tādā veidā. Un tāpēc it kā prasītos bieži vien arī šī te gala bilde, kas tad ir, uz ko mēs ejam ar šiem te dažādiem instrumentiem. Paldies, varbūt sarežģīti, bet nu, vismaz tā doma. Paldies jums. Snārska kungs, liels jums paldies. Patiesībā ļoti vērtīgas atziņas. Jā, man liekas, mums ir lielajā informācijas bagātībā. Mums visiem reizēm vajag palīdzību vispār nenoslīgt informācijas daudzumā. Un tieši tā informācija jākļūst ar vien nu, tādai koncentrētākai un saprotamākai. Tā kā tā, man labprāt, ir ārkārtīgi būtiska lieta. Tā kā paldies arī par jūsu atziņu. Un par to vīziju arī laba doma. Es nezinu, ko tāds standarts, vai mēs varam tādu standartu vispār izstrādāt. Man šobrīd grūti uz to norēģēt, jo iespējams tās situācijas ir dažādas. Bet patiesībā tas, ko jūs minējāt, ko mēs varētu darīt, lai cilvēki justos labi, tā noteikti ir arī, tas noteikti arī psiholoģiskais atbalsts ir vajadzīgs. Un nevienmēr tieši tā vidas piekļūstamība ir tā pati svarīgākā, kaut gan arī svarīga un daļa noteikti no visa, lai mēs justos labi. Tā kā liels jums paldies arī par to, ko jūs piebildāt. Es domāju, tas arī ir vērts padomāt. Arī par tādu, kā lai pasaka, vismaz sasniedzamo mērķi kaut kādā, varbūt, tuvākajā vai vidējā termiņā. Tas varētu nebūt slikti, ka mēs visi par to spētu novienoties. Jā, paldies. Tā, Snārska kungs, noņemiet savu rociņu. Vai ir vēl kāda rociņa? Vairāk laikam šobrīd izskatās, ka rociņa nav. Jā. Man kolēģi gribēja vēl kaut ko papildināt. Jā, mums ir iepriekšējā periodā sagatavots plāns par pilnveidojumiem invaliditātes politikas jomā. Viņš ir 21. 23. Gadam. Tas nozīmē, ka mēs šajā gadā jau uzsāksim darbu pie plāna nākamajiem 3 gadiem. Plānu mēs veidojam zem lielajām labklājības nozares sociālās aizsardzības pamatnostādnēm, kā nu, pakārtoto šīs specifiskās politikas jomas dokumentu. Un tad tā arī būtu tā vieta, kur mēs varam par tādiem iznākuma rezultatīvajiem rādītājiem, par ko Snārska kungs runāja, kopā padiskutēt, jo vienā mēs jau esam mēģinājuši, atzīstu, ka vienā ciparā, jo viņam ir jēga, tad, ja tu redzi ļoti koncentrēti tos rādītājus, kas ir tas zelta standarts, uz ko tu gribi sasniegt un nonākt. Un secinājām par tikai par vienu tādu pieejamības jomu, ka mēs nevaram izteikt piekļūstamību visā Latvijā vienā ciparā, vienā procentā. Mums ir autobusi atsevišķi, dzelzceļš, vide, mājas, būvētā vide, ārtelpa pārējā un to visu ietvert vienā ciparā, kas parādītu, cik labi mums ir un uz ko mēs gribētu iet. Nu, tas mēģinājums mums laikam pagājuši gadu vai aizpagājuši gadu nevainojās panākumiem, bet droši vien, kad ir tādi rādītāji, par kuriem mēs varētu vienoties, kas nav darbības rezultāti, bet jau tas gala rezultāta rādījums. Un par to tad mēs varētu šī gada kaut kādā otrā pusē visticamāk runāt. Ātrāk, mēs par to runāsim pirmajā pusē, otrajā pusē jau jāiesniedz valdībā, tādēļ tuvākajā laikā mēs jūs uzrunāsim gan atsevišķi iestādes, gan kopīgā diskusijā par plānu saturisko izveidi. Nu jā, redziet, kolēģi, plāni to, ka es varu tikai apgalvot, ka arī valdības deklarācijā mums apņemšanās, protams, pielāgot vidi nevis formāli, bet praktiski ir, un rīcības plāna arī par šo mēs esam runājuši. Es zinu, ka daudz no jums ir iesniedz priekšlikums rīcības plānam, tos mēs arī esam iekļaukuši, dažiem vēl diskutējām, kā, ko jūs konkrēti esat sapratuši. Tā kā, nu, darbs noteikti, protams, šobrīd arī ne tikai pie budžeta, bet arī pie valdības rīcības plāna izstrādes, un tur arī paralēli strādājumi ar jums, kas esat bijuši iesaistīti. Tā kā, nu, plāni mums lieli, bet ir arī daudz, kas jau izdarīts, un es domāju, reizēm arī jāspēj noteikti novērtēt to, ko jau mēs esam sasnieguši. Tā kā visiem arī paldies, kas ir iesaistījušies un iesaistīsies. Tad mums
ja tiešām vairāk neviens nevēlas izteikties, tad varbūt pāriesim pie nākamā jautājuma, kas mums ir trešais. Un tas runā par nepieciešamiem grozījumiem invaliditātes lietu Nacionālās padomes nolikumā. Tad tā ir tā Nacionālā padoma esam mēs, kas nu mēs te lemjam. Un par to, ko vajadzētu nolikumā mainīt, un tomēr formāli dokumentiem arī jābūt kārtībā, un kaut kas ir, no kaut kā mums būs jāatsakās, kaut kas ir zaudējis varbūt savu aktualitāti saistībā ar dažādām izmaiņām normatīvajos aktos un direktīvās, bet ir viena ministrija, kur mēs ļoti gribētu redzēt pie mums, un mēs jau tad daudz par viņiem runājam, tā ir satiksmes ministrija. Bet es iedošu vārdu mūsu sociālo pakalpojumu un invaliditātes politikas departamentu direktora vietniecei, Aigai Lukašenko, lai viņam sīs arī izstāst, ko tad mēs gribam mainīt un kādas izmaiņas jūs sagaida. Jā, labdien, paldies par doto vārdu ministrija jums īsumā ieskicēja, tad kā jau mums pagājušā gada 3. ceturkšņa sēdē bija diskusija par universālā pakalpojuma spēku zaudēšanu, kuru mums uzraudzīja sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, kur arī ir ILNP sastāvā, un ņemot vērā, ka šī universālā pakalpojuma esamība kā tāda ir izbeigusies, tad tīri arī pēc fakta, un pēc satura pakalpojumu regulēšanas komisija savu vietu padomē kā tādu zaudē. Tas nenozīmē, ka mēs negribam viņus redzēt mūsu sēdēs kā viesus, bet tīri no formālā izpildījuma, tad arī komisija mums ir aicinājusi viņus svītrot no invaliditātes lietu Nacionālās padomes sastāvu, par ko ministrija konceptuāli neiebilstu, bet tomēr lūgtu arī jūsu viedokli, tie, kur ir gatavi izteikties mutiski, tie pasaka šo šobrīd vai arī raksta komentāros, un ja šādi iebildumi nebūs, tad mēs tuvākā mēnešu laikā veiksim šo grozījumu precizējumu nolikumā. Vai ir kāds, kurš vēl šobrīd par šo paust viedokli? Varbūt pati komisija. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Jā. Mums ir piedāvājums, ja jūs šeit esat pārstāvēti, jūs izņemt no nolikuma. Viņi paši to ir. Jā, jūs paši esat to lūguši. Un mēs savukārt vēlamies redzēt satiksmes ministriju mūsu komisijā. Tas ir nebūt kā aizvietotāji, kā papildinātājs, bet varbūt viņi te jums ir vēlaties kaut ko bilstiekš, mēs pārējams jātājam par satiksmes ministrijas iekļaušanu. Jā, labdien. Nē, man tiešām nav arī komentāru, nav nu, kā saka, nav pretenziju pret šādu priekšlikumu. Jā, protams, jā, kad būtu loģiski noteikti tagad aizstāt mūs ar satiksmes ministriju. Nē, mēs jūs neaizstāsim, mēs jūs vienkārši izņemsim, labprāt aicināsim viesi staturā, bet satiksmes ministrija mums ļoti vajag viņu pašu nozars jomā, jo pielāgoti uzbrauktuvēs, transports, tas arvien vairāk kļūst aktuāls. Ja nevienam nav iebildumu, tad mēs tuvākajā laikā tātad gatavosim nu, šīs nedēļas vai nākamās nedēļas sākumā uzzināsim satiksmes ministriju ar aicinājumu viņus ņemt dalību šajā padomē. Un tad cerams, kad jau uz nākamo komisijas sēdi mums satiksmes ministrijas kolēģi būs kā līdzdarbojošie visos jautājumos, jo kā jau mēs runājam arī pagājušā gada sēdē, šogad būs aktuāli jautājumi, tā skaitā par validēšanu sabiedriskajā transportā braukšanas maksas atvieglojumu saņemšanai, kas ir tieši satiksmes ministrijas pāraudzības jautājums un viņu viedoklis zināšanas un kompetences mums būtu ar augstu pievienoto vērtību. Varbūt no padomes locekļiem kādam ir kāds komentārs vai redzējums, kā padome ir paplašinājuma ar vēl kādu iestādi šobrīd. Snārska kungs raksta, ka varbūt jauno ministriju. Es gan īsti šobrīd nesaredzu, kāds varētu būt viņu klimata un enerģētikas konkrēto jautājumu logas attiecībā uz mums, bet skaidrs, ka kopumā tas viss attiecās uz visiem no mums, ko viņi dara. Bet varam apdomāt. Mēs varam apdomāt šo ideju, jāparunā ar jauno ministru, varam iedot viņam mazliet laika, bet satiksmes ministrija mēs noteikti redzam jautājumus arī par atlaidēm sabiedriskajā transportā un jauna veida biļešu ieviešana, protams, ir arī nu, dienas kārtībā, jo šobrīd tas finansējums, ko arī valsts sniedz ir gana liels, jautājums ir, vai viss tas patiešām nu, noteikti tā likumīgi no transporta pārvadātāja puses, tas varbūt ir cits
bet ļoti negribētos arī, lai pakalpojums gala rezultātā nu, kaut kādā veidā ciestu. Noteikti tur būs vēl darbs jāiegūt, arī satiksmes ministrijai jāskaidro personām, kādas tad būs tās jaunās kartes, kādas viņas izskatīsies, kāda būs lietošana, tāpēc mums, prāt, satiksmes ministrijai būtu ļoti labi šeit piedalīties, jo arvien vairāk jūs kļūstat aktīvāki, cilvēki, kas pārvietojas un piedalās sadzīvē, ir, tas ir ļoti labi, bet nu, mums par mobilitāti jādomā. Tas ir nu, ārkārtīgi būtisks jautājums, un es ceru, ka neviens neiebilst, un tad mēs satiksmes ministriju arī liekam klāt. Kolēģi, ja nav iebildums, tad jā. Jā, un par kēmu mēs padomāsim? Un par, jā, un par jauno ministriju. Atbalstu personām. Viņiem energo atbalsts. Energo atbalsts, jā, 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 jā. Es vēl nezinu, kā tur tagad ir, vai tas paliek pie ekonomikas ministrijas, vai tas aizgājas, ka... Uz turienu. Ils, tu vēl esi, vai tu dzirdi? Tas aizgāja uz jauno ministriju? Tā vai ekonomikas ministrijas. Es varēšu nokomentēt. Uz enerģētika aizgāja uz jauno ministriju, bet tā daļa, kas ir par ēku siltināšanu, es ceru, ka jūs man labi dzirdat. Jā, dzirdam. Tā palika ekonomikas ministrijai, siltināšanas programmas, tieši ēku energoefektivitāte. Tā palika. Jā, skaidrs, es saprotu. Nu, tad īstenībā tad mēs padomāsim, varbūt jaunais kems tiešām ir jāpieaicina, jo jebkurā gadījumā par atbalstu mums vispār ir jādomā. Tas, tā doma ir padarīt, protams, to mērķētāku un skatīsimies, kāda būs nākamā sezona. Bet skaidrs, ka šobrīd gan ar jauno minimālā ienākuma līmeņa reforma dažas lietas mainīsies, bet viņām noteikti nebūtu jāpaliek sliktākām, viņām būtu jāpaliek labākām. Un šobrīd spēkā joprojām ir energo atbalsts tam, kam no ir ne tikai personām ar īpašām vajadzībām, bet nu, lielākai daļai Latvijas iedzīvotāji līdz maijam. Un, protams, arī mājokļu pabalsts ir viena nu, liela lieta, ko var šobrīd lietot, un es ceru, ka tie, kas zina, arī viņu lieto. Tā kā, jā, tur ir jautājumi noteikti, par ko mēs varam risināt, tā kā tiešām paldies par ieteikumu apdomāsim. Katrā ziņā nolikuma saskaņošanu līdz oficiālai ieviešanā tapā mēs nodrošināsim rakstiskā formātā, lai tie procesi virzītos ātrāk uz priekšu. Jā. Nu, labi. Tā, vēl kaut kas tur bija rakstīts. Izvēlēt tās personas, kas piedalās padomē. Jā, šitas ir labs jautājums. Es nezinu, par 2004. Gadu. Jā, dažas jaunas, dažas vecas. Kolēģi, varbūt jūs zinat, kā mēs izvēlamies? Vai tas ir vēsturiski vienkārši palicis? Tas ir vēsturiski palicis, ir nedaudz mainījies tas sastāvs, bet ja kāda organizācija akurāt vēlās būt sastāvā, jūs droši varat rakstīt mums uz labklājības ministriju, mēs to izvērtēsim un attiecīgi arī nu, balsošanas kārtībā droši vien pielēmsim par iespējamo padomas paplašināšanos. Bet, nu, protams, ir jāņem vērā, kā padome ir atvērta, ja kurš var droši tajā piedalīties gan sastāvā, gan kā viesis, to jūs izlemjat paši, bet, protams, mēs gribētu veidot padomi, kura ir darboties spējīga, kuras padomas locekļi nāk uz sēdēm un vieta tiek aizpildīta pēc satura, nevis tikai pēc fakta. Tādēļ, ja jūs tiešām vēlties un sardzat sevi kā aktīvu padomas locekli, tad lūdzu uzrunājiet mūs, mani vai Rutu Vēdliņu, Un tad arī skatīsim par iespēju šo iekļaušanu padomu sastāvu. Jā, noteikti arī jā ir biedrības, kuras ir jau, nu, tā sakot, beigušas savu darbību, protams, tad, ja formāli viņas mums te kaut kur parādās, noteikti mums arī jālemj par viņu izslēgšanu no padomu sastāvu, jo tieši tā mums jau vajag tikai tādas, kas ir darboties spējīgi un griboši. Un tas noteikti tad ir kopējs mūsu pašu padomas lēmums. Jā. Labi, kolēģi, tā tad skatāmies vairāk, laikam neviens nav pieteicies. Nu ko, vai nu jūs esat visi nobijušies vai visu apmierināti, es nezinu, bet iesim tad tālāk pie 4. Darba kārtības jautājuma. Un tas ir invaliditātes lietu Nacionālās padomes darba plāns šim gadam. Un tad es lūkšu arī manu kolēģi Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu un invaliditātes politikas departamentu direktoru vietnieci Aigu arī pastāstīt, ko tad mēs esam
nolēmuši papildus jau tam, kas bija 2002. Gadā nolēmts, un tam, ko jūs esat jau kādas priekšlikumas snieguši, ko tad mēs plānojam darīt. Papildus tam, ko es jau teicu, mēs plānojam un jau daram politiski, noteikti vēl ir kaut kādas tādas, nu, detalizētākas lietas, par ko jūs varbūt esat jau diskutējuši, un tad es došu vārdu par 4/4, kā mēs iesim kolēģiem. Jā, paldies! Kā jau mēs uz decembri uzrunājām, sniegt priekšlikumus darba plānam 23. Gadam. Nu, diemžēl jāatzīst, ka atsaucīgi bija tikai tiesības ar birojas un rūpnīcas. Līdz ar to mēs sastādījām darba plānu pēc iepriekšējo gadu pieredzes un mūsu ieskatā aktuālajiem jautājumiem šim gadam. Šī 1/4 sēde, jāatzīst, ir pārcēlījums no pagājušā gada, jo pagājušajā gadā mums neizdevās noorganizēt visas četras sēdes saistībā ar valdības maiņu un nebūtu korekti ministrei decembrī uzlikt šo sēdi vadīt, tāpēc mēs viņu organizējam šodien, līdz ar to 1/4 sēde mums ir parāds no pagājušā gada, bet Ruta, jums tika nosūtīts tas mūsu projekts, tādu mēs saskatām viņu par atbilstošu nākošu šim gadam, un tad šie jautājumi 2/4 sēstās ar Labklājības ministrijas ieceri sagatavot priekšlikumus bērnu invaliditātes noteikšanas sistēmas maiņu. Par to ziņotājus būsim, protams, mēs par to progresu, kādā mēs esam. Tad attiecīgi jau būs zināmi gala lēmumi par pieņemto budžetu 23. Gadam, kas vairāk droši vien būs dziļi informatīva rakstura. Un jau pieminēto invaliditātes plānu 24. un 27. Gadam, un cerams, ka uz to laiku jau mēs būsim ar jums lielākā vai mazākā pulkā tikšies un apspieduši par ietvertajiem jautājumiem. Tāpat kā iepriekšējos gadus arī šogad katrā no padomas sēdēm viena no padomas dalībniekiem informēs par viņu darbību un paveikto ANO konvencijas par personu ar invaliditātu tiesībām ieviešanu. Un šogad tātad ziņotāja kārtā mums būs 2/4 sabiedrības integrācijas fonds, 3/4 izglītības un zinātnes ministrija un 4/4 veselības ministrija. Ja ir objektīvi iemesli, kam dēļ vienā vai otrā sēdē ministrija to nevar izdarīt, lūdzu mūs informēt laicīgi, lai mēs varam pārkārtot šos ziņotājus un uzrunāt kādu citu, kurš to būtu gatavs darīt. Lūk, 4/4, kas jau būs rudens otra puse, mēs, protams, runāsim par prioritārajiem pasākumiem jau 24. Gadam, par progresu sociālo pakalpojumu minimālā groza ieviešanā, arī atbalstošiem priekšlikumam runāsim par deinstitucionalizācijas ilgspēju Latvijā. Un pēdējā 4. Tātad mēs atstāsim jautājumu par pilngadīgo personu invaliditātes sistēmas pilnveidošanu un arī par citiem būtiskiem jautājumiem, kas saistās ar pakalpojumu piepilstamību. Šis vēl nav apstiprināts nolikums, tamdēļ, ja jūs palaidāt iespējami gada runā šo mūsu aicinājumu iesniegt priekšlikumus, bet tagad tā vieta mēs lūgtu to izdarīt iespējami ātri vai līdz šīs nedēļas beigām, lai mēs vēl to varam papildināt, nocirkulēt starp jums, un tad attiecīgi ministrē arī nodot šī darba plāna apstiprināšanu. Tas no manas puses šobrīd īsumā būtu viss. Jā, kā jūs, kolēģi, manījāt, tad sociālo pakalpojumu minimālā groza ieviešana noteikti ir tāda viena no karstākajām, un būs grūta diskusija arī ar, es domāju, gan ar sadarbības partneriem, gan ar pašvaldībām, gan arī ar citām ministrijām, bet tas ir arī virziens, kurā mēs vēlamies iet tālāk, jo, kā jau mēs minējām, viens ir tas viskaut kas, kas mums paredz tobrīd normatīvi akti, kas tik vien mums nav jādara, bet nevienmēr dzīvē tā realitāte tam atbilst. Un skaidrs, ka iespējams, nu, tā diskusija vispār par sociālo pakalpojumu minimālo grozu, kas būtu jānodrošina visā Latvijā, jums jau ir bijusi, jūs noteikti esat iepriekš par to diskutējis, es varbūt
iepriekš strādājot pie premjera netika detalizēti zināja visas šīs lietas, bet pēc ATR reformas ir skaidrs, ka ne visās pašvaldībās pakalpojumu pārklājums ir vienāds, un manuprāt tā ir viena no tādām lielajām lietām, ko mēs arī šajā gadā mēģināsim risināt. Es arī ceru uz jūsu atbalstu un sadarbību, jo skaidrs, ka ministram vienam nevienmēr izdodas, un šeit arī citi ministri, es ceru, ka arī citi ministri un citas ministrijas mums atbalstīs, ka tas būs tāds mūsu kopdarbs un arī kopdarbs ar nevalstiskajām organizācijām un Es arī redzu, jūs esat sabiedriski aktīvi, es redzēju apeironu pie valsts prezidenta, es redzu manu balss iniciatīvas, es redzu, ko dara daudz citas organizācijas, varbūt visas te nenosaukšu, bet katrā ziņā liels paldies arī jums par jūsu aktivitāti gan sociālos tīklos, gan arī pievēršot amatpersonu uzmanību, jo tādā veidā arī informējot sabiedrību, protams, mēs kļūstam iekļauties spējīgāk, iekļaujošāk, saprotošāk, un tas noteikti ir tas mērķis, par ko mēs te runājam, par ko mēs varētu runāt par to vīziju, ka cilvēki jūtas labāk, un arī tie cilvēki, kas varbūt līdz šim nav saskārušies ar cilvēkiem ar invaliditāti, ir saprotošāk, atbalstošāk, un skaidrs, ka mēs kā sabiedrība mainamies un kļūstam demokrātiskāk. Tā kā tas ir arī viens no tiem nākotnes, varbūt izvirzītajiem tādiem mērķiem, un, kā jau minēju, būs jāpacīnās gan par finansējumu, gan arī par vispār par tādu izpratni, kā tad mēs to redzam. Skaidrs arī, tad tika minēts, ka trešajā ceturksnī mēs runāsim, jā, trešajā ceturksnī par deinstitucionalizācijas jautājumiem, un jau tagad arī daudzas pašvaldības ir vērsušās pie manis, viņiem ir daudz dažādu jautājumu, Un skaidrs, ka mums tajā virzienā jāiet, iespējams, mums ir arī jābūt mazāk birokrātiskākiem, lai, protams, šie pakalpojumi tomēr tiktu nodrošināt, un mēs varētu iet sabiedrībā balstīt ģimeniskai videi, pietuvināt pakalpojumu virzienā, jo viennozīmīgi mūsu sabiedrība arī noveco, un mums šie pakalpojumi būs vajadzīgi. Tāpēc jums neminēju, bet arī viena no manām prioritātēm budžetā bija arī pašā labklājības nozarē strādājošo amatpersonu, nu, darbinieku, pareizāk sakot, darbinieku atlīdzību, jo, ja ir izdeguši darbinieki, viņi jau nevar sniegt arī palīdzību citiem. Tāpēc, manuprāt, tas arī labklājības nozare nav bijusi tieši pati nozara kā prioritāte, kādu laiku tieši atalgojuma ziņā, un šobrīd izskatās, ka mums arī tajā atalgojuma ziņā mēs vismaz varēsim nedaudz palielināt atalgojumu, kas pietuvināsies vispārējiem, vismaz minimālajiem atalgojuma līmenim, ko nosaka arī valsts amatpersonu atlīdzības likums. Tā kā tā arī, manuprāt, ir būtiska lieta, ka mēs domājot un sniedzot pakalpojumus citiem, varam parūpēties arī par sevi. Tā kā, jā, jo ja tu pats esi izdedzis, tad diezvēl tu varēsi parūpēties un sniegt pakalpojumus citiem. Tāpēc es arī saprotu, ka man stāv priekšā tikšanās arī ar nevalstiskām organizācijām, sociālajiem darbinieku organizācijām un runāsim, diskutēsim, protams, kā celt arī šo profesiju prestižu, jo tie cilvēki arī, kas sniedz sociālā dienas pakalpojumus, strādā sociālās aprūpes centros, Nu, tas nav tas vieglākais darbs, bet viņš nav, diemžēl, arī tas pats atalgotākais. Tā kā tur jautājums ir, ka par budžetu vai te ilgspējas diskusija trešajā nav par vēlu, tas ir lielā mērā saistīts ar budžetu. Viņš nav ceturtajā ceturksnī, viņš ir trešajā, un kad mums beidzās trešajā ceturksnis jūlijā, septembrī? Es domāju, Kad nebūs gluži par vēlu, jo mēs tad varēsim jūs arī noziņot par tiem pieņemtajiem lēmumiem, kas ir pieņemti līdz rudens sesijai. Tamdēļ, kad līdz tam droši vien tāda ļoti jaunas un svaigas informācijas varētu arī nebūt. Jā, jūs piedāvājas būtu runāt par to otrajā ceturksnī? Māris Grāvs. Jā, labdien, jā. Es vienkārši domāju, ka šobrīd ar pašvaldībām un īstenotiem projektiem un citiem jautājumiem. Ir ļoti, ļoti daudz un liels neskaidrības, un gan paši pakalpojumu saņēmēji, pakalpojumu sniedzēji un citi ļoti satraucās. Es domāju, ka tur jau nu, ir daudz diskusijas, kas būs par šo jautājumu nu, ļoti aktuāls. Un kā jau jūs minējāt, jau pašvaldības jūs uzrunāt, nākamnedēļ ir plānošanas reģionā organizēta diskusija un citi lieli jautājumi, kad, manuprāt, ja mēs viņu atliekam uz trešo ceturksni un atliekam, nezinu, uz septembri,
kad pēc tam mums būs iespējams nepietiek laika, lai nu, reāli ieviestu kādas nu, lēmumus vai pieņēmumus, kā mēs tālāk rīkojamies. Bet, protams, es piekrītu, ka tas varētu, ja gribās kaut ko mainīt budžetā, tad tas varētu būt diezgan vēlu, bet lielākā daļa šobrīd projektu, kas iet no Eiropas Savienības fonda finansēm. Līdz ar to tas nav tieši saistīts ar budžetu. Nu, ja mēs runājam tieši par budžeta kontekstu. Ja mēs vispār runājam par šo, tad, manuprāt, mēs varam visu cauri gadu runāt. Nu tā, jo mums tūlīt arī ir vidzemes plānošanas reģiona diskusija, kur mani kolēģi piedalīsies. Tā kā, nu, jautājums ir, vai tas ir baži par budžeta kontekstu? Nu, tas ir kopumā baži par to, ka, ja mēs nemēģinām risināt, nu, jo, kā jūs minējāt, viņi visi tiek, lielākā daļa tiek finansēta no Eiropas sociālā fonda, reģionālā fonda finansējuma, un tur to izmaksu sadārdzināšanās un vispārējais ir lielā, nu, ļoti daudz no pašvaldībām jau šobrīd mums kā pakalpojums sniedzējiem informē, ka viņi nevarēs nodrošināt tos pakalpojumus tādā pašā apjomā no nākamā gada. Tad tas, manuprāt, skar pašvaldību budžetus, es nezinu, var domāt, ka tas neskar valsts budžetu, bet iespējams, tur ir kaut kā jārisina šis jautājums. Bet liekam otrajā, jo es īstenībā, kur es dodos tieši uz fondu grupu Finanšu ministrijā, tieši runāt par šo. Un skaidrs, ka mēs arī kā Latvija, kā valsts, cenšamies runāt arī ar Eiropas komisiju, lai viņi mums, nu, jo mums ir inflācija ļoti liela, un mums ir arī šie sadārdzinājumi ārkārtīgi lieli. Tā kā mums norit spraigas diskusijas arī ar Eiropas komisiju, un mēs šobrīd runājam, meklējam variantus, kā daļu kompensēt no šī sadārdzinājuma, bet ir skaidrs, ka visu šobrīd nenosieks fondi, un tie sadārdzinājumi ir ārkārtīgi lieli. Bet savukārt arī Eiropa nav gatava mums atlaist, nu tā sakot, vismaz mazāk projektus paņemt, kas, manuprāt, liktos jēdzīgi, ka mēs izdarām mazāk, bet vismaz izdarām. Tā kā šobrīd, jā, tās diskusijas ir, mēs piedāvājam otrajā ceturksnī jau par to runāt, tas ir nākamajā reizē, jo šī spīdz pirmais ceturksnis, nu re, tad runājam jau nākamajā reizē un diskutējam par to, tā kā tas ir paldies jums, Māra, par piedāvājumu. Jā, liels paldies par šito. Es arī lūgu, ka pārējos padomus locekļus un arī viesus droši līdz 31. Janvāra darba dienas beigām iesūtīt savus papildu priekšlikumus, ja tādi ir par plānā saturu un papildināšanu. Un atbilstoši tad, kā jau ministrs teica, tad institucionalizācijas jautājums pārceļās uz otro ceturksni. Tas nekas, ka tur ir pieci jautājumi, jo īstenībā jau ministrs šodien jums pastāstīja par šo otro punktu par budžeta atbalstītajām prioritātēm 23. Gadam, ka tas būs īsts tikai apdeļus par faktisko situāciju, tamdēļ mēs varam svabadīt paredzēt arī 5 punktus. Tā kā lūdzu līdz 31. Janvārim sūtiet savus priekšlikumus Rutai Veidliņai, un tad to sakoposim un nosūtīsim mums jau aktualizēto plānu. Jā, jo par budžetu es jums īsumā izstāstīju skaidrs, ka Saeima vēl var pieņemt dažādas jaunas lietas, bet pārsvarā jau no valdības budžets ir aizgājis, un, nu, ja viņu nepieņems, tad valdības nebūs. Tā kā, nu, skatīsimies, cerēsim, ka tomēr valdība šajā reizē, manuprāt, gan daudz prioritāšu labklājums jomā ir atbalstījusi, un, nu, man ļoti, ļoti gribas cerēt, ka tas viss arī tā tiks pieņemts, ka būs tikai labāk un mums nesamazinās šo finansējumu. Tā kā, jā. Noteikti ar kādu no jums tiksimies arī Saeimā, kur pārstāvēs mums noteikti parlamentārais sekretārs un ministrijas kolēģi, bet jā, tas pats galvenais. Tā kā liekam otrajā diskutējam par aktuālajām lietām, lai nav tikai tā, ka mēs jums te kaut ko noziņojam un mums neveidojās varbūt par diskusiju. Liekam aktuālās lietas iekšā, ko gribas pārrunāt. Nu, mēģināsim to 2. ceturksni sēdi aprīļa 2. pusē. Jā, aprīļa 2. pusē mēs mēģināsim tātad arī organizēt 2. ceturksni sēdi, tad jau informācija jums sekos. Tā, un jā, jo šobrīd iet budžets, tad es ceru noteikti februārī sāk tikties un martā tad ir dažādi startautiski pasākumi, bet tad aprīlī mēs varētu atkal satikties. Tā, čatā ir kaut kas par Rail Baltiku. Man šķiet, mums ir Rail Baltica. Nu jā, mums būtu svarīga tā satiksmes ministrija, tāpēc mums ir ļoti svarīga, un Rail Baltica patiesībā mēs varētu piefiksēt, ka tā varētu būt viena tēma, ja mēs pieaicinām jaunu ministriju, ka viņi mums arī varētu pastāstīt, jo
Kūdīgi sakot, šobrīd izskatās arī ir nedaudz apdraudāts tālāk sabiedriskā transporta iepirkums, kur konkurences padome ir konstatējusi pārkāpumus. Un, protams, tas ietekmē mobilitāti, un tas ietekmē arī cilvēku īpašām vajadzībām mobilitāti. Kā turpmāk atrasināsies, to mums ar satiksmes ministrijas mēs varētu nedaudz ieskicēt, jo mēs esam, cik es zinu, ļoti iesaistījušies šajā projektā. Tur, protams, ir vairākas prasības arī, lai varētu pārvietoties un būt mobīli arī mūsu cilvēku īpašām vajadzībām, bet, nu, ja tas projekts apstāsies, tad tad tas mobilitātes jautājums varētu būt tas, ko satiksmes ministri arī varētu pajautāt. Ieliksim arī to, un tad aicināsim viņus uz nākamo sēdi, mēs varētu paspēt ir izmērīt. Nu, tā, ceru, ka neiebildīs nāks, tad mums, jā. Nu, tāpat kā viesus, jā. Mēs arī to, bet mēs, protams, mums saskatām kā pastāvīgos locekļus, jā. Mēs, mums, jā, mēs mainām šo viņus kabinetā laikam, jā, grozījums. Jā, tas ir nolikti. Nu, cerams, ka mēs būsim paspējuši izmainīt, jebkurā gadījumā viņus uzaicināsim, jo, man liekas, mobilitāte ir viena no tām lietām, ko ļoti es dzirdu. Nu, tā ir aktuāla, par ko jārunā. Vai vēl kāds grib kaut ko pateikt, novēlēt, dalīties? Vai... un tad mēs paskatīsimies, ko jūs esat čatā rakstījuši, par kā mēs turmāk tiekamies. Varbūt uzliec tos participants neņem noest. Jānis no EAPN gribēja runāt, ja jūs jau izteicāties, Jāni. Jāni, lūdzu jums vārds. Jānis no EAPN. Jums rociņa pacelta? Ja jūs mūs dzirdat, jums mikrofons jāieslēdz. Labi, jūs laikam pārdomājāt vai nedzirdat? Es varētu, šeit Ivars Balodis, es varētu Jāni papildināt, jo, jo apvienības apeironas telpās notiek arī publiskā invalīda lieta Nacionālās padomes sēdes skatīšanās un iespējams, ka pie tāda datora vienkārši nedarbojās. Mikrofons, jo visiem cilvēkiem nav šīs attēlinātās digitālās prasmes tik labas. Es pasaukšu, varbūt, ka viņš var atnākt. Mēs tikmēr paskatīsimies, ko čatā mums te biedrs sabalsojuši, kā viņi grib tikties. Noņemt, kam tad ir? Snarska kungs, jūs vēlreiz gribējāt runāt, vai jums vienkārši palika rociņa? Nē, nē, es biju noņēmis, bet es gribēju vienu jautājumu noskaidrot. Varbūt sīks jautājums, bet tomēr šobrīd aktuāls, pat cik mēs tomēr ar tiem garīgajiem un ar to nodarbinātību šobrīd tagā darbojamies. Man par tiem asistentiem interesētu bišķiņ tā kā paprecizēt. Šobrīd ir noteikts tas 4,79 stundas likme it kā, kas principā, nu tā ir principā, tas tāpat nav alga, tas ir algu fonda lielums. Un tas iznāk, kad cilvēki pēc būtības, līdz šim asistenti saņēma, nu tas pa 160 stundām bija tie 720 eiro. Un tagad rēķinot šo te likmi, viņi palielinājās tas, tā viņu atalgojuma katls palielinājās pa 40 eiro. Tas iznāk it kā, ja mēs ejam uz to 4,79, tas ir 6, tad ir 766 ar kapeikām par to pilno, nosacīt pilno likmi par 160 stundām. Un tas nozīmē, ja agrāk mums asistenti bija atalgoti vairāk nekā minimālā alga, nu tur bija reāls gaps pa starpu, tad šobrīd iznāk tā, ka mēs esam viņus atmetuši atkal uz šo te minimālās algas, šī brīža minimāla, nu jau šī brīža minimālās algas līmeni, un tas ir tas jautājums, vai jūs domājat vēl kaut ko liklāt, es saprotu kaut kādā, ja tas ir tas, ko jūs šobrīd domājat, ka tas ir tā kā paliekošais. Kā man cilvēkiem, teiksim, skaidrot, jo tas ir tas jautājums, ka mēs tā kā esam, principā mēs esam samazinājuši, ja mēs līdzinām ar minimālo algu, tad mēs esam samazinājuši teiksim, šo te ienākumu jeb algu asistentiem. Mēs viņu esam uzspieduši atkal uz minimālās algas līmeni. Kā jūs varbūt to variet bišķiņ paskaidrot? Tā tad varu, bet varbūt ne visās detaļās, bet tā tad. Mēs pieņēmām tagad, ja jūs runājat tikko par jaunajiem ministru kabineta grozījumiem, vai ne par to stundu likmi? Jā. Mēs pieņēmām to šobrīd tikai līdz budžetam, līdz budžeta prioritātēm. Un jā, viņš ļoti nedaudz palielina, bet viņš vismaz nepārkāpja likumu, un mēs nemaksājam mazākā ir minimālā alga. Tāpēc arī tas gan, pieaugums
ir ļoti maz, un viņš ir tāds, kā lai pasaka, tehnisks grozījums, jo pašvaldības arī pēc tā nosaka šo atlīdzību, un mums bija jau tagad jāpieņem šis grozījums līdz budžeta apstiprināšanai, lai nepārkāptu arī no likuma, ko mēs paši esam inicējuši. Bet tā kā mēs, es jau jums teicu, budžeta prioritātēs mēs esam papildus finansējumu pieprasījuši, tad mēs asistentiem arī papildus to jauno likmi noteiksim, tad, kad būs budžets apstiprināts. Un tas būs lielāks. Es tagad nevaru nosaukt konkrētu summu pēc tām tarifa likmēm, bet mēs bijām rēķinājuši arī apmēram tā, nu, lai viņš sanāk tā proporcija līdzīga, kā bija tagad nedaudz vairāk, uz tā nu, nedaudz vairāk nekā tas minimālais. Bet es negribu šobrīd manevrēt ar skaitļiem gāja runa par kaut kādu konkrētu ciparu, bet man nav kolēģi klāt, kas zina precīzāk tās summas, bet princips mainīsies, tad jūs varat teikt, ka šis ir pagaidu risinājums. Tāmēr mums, diemžēl, budžets stāsies spēkā, nu, šobrīd ņemot vērā situāciju, ka vēlēšanas bija tagad un budžets tikai aprīlī tiks pieņemts, tad uzreiz arī pēc aprīļa mēs pieņemsim jauno risinājumu un tas atlīdzības apmērs būs lielāks, jo tur ir arī piešķirta papildus naudiņa. Bet es nesaukšu konkrētas cipars stundās, es jums kaut ko te nepareizi pateikšu, bet viņš ir tātad mainīsies un jāsako līdzi, šis ir tikai tātad šiem trim mēnešiem. Es domāju, ka mēs varam sagatavot īstu informāciju jā, un atsūtīt jums jā. To, kāds ir mūsu kā ministrijas piedāvājums. Jā, paldies, jā. Jā, bet jā, paldies, es vienkārši visiem, gribēju no pirmā vota tā vienkāršāk. Visiem lūdzu tas princips izstāstīt, es arī visur, kur centos presē skaidrot, ka tas ir tikai tas pirmais tehniskais, lai būtu likums ievarēts, bet nākamgad un turmāk būs cita summa. Vai varbūt šogad vēl, ja šogad nemainīs? Jā, jā, šogad, es atvainojos. Šogad, no budžeta nākamā, jā, šogad. Jā, tā kā visiem paldies. Arī nododiet tālāk ziņu, tas ir, protams, svarīgi. Man negribējās vispār pieņemt šo īso tehnisko, jo tas rada tieši tādu nesaprašanos, bet tai pašā laikā pašvaldībām un jums arī ir jāmaksā tātad pēc ministra kabineta tarifa, un tas bija vienkārši nepieciešams. Nē, vismaz uz minimālo, jā. Jā, paldies. Jā. Tā kā tādā ziņā. Ivars Balodis pacēlis lūdzu. Nu, redz, tā, ka tu mums jābeidz, jūs sākat visi runāt. Nu, bet arī nē, vienkārši iesildījāties. Publiskā skatīšanās vieta ir, un ne visi datori ar mikrofoniem aprīkot. Protams. Tad Jānis no EPAN, tad ir man blakus, un tad viņš grib kaut ko teikt arī. Tāpēc lūdzu. Viņam dod vārdu. Jā, labdien. Es esmu no Eiropas pretnebadzības tīkla un ar invalīdu lietām gribēju parunāt tādu jautājumu, ka, piemēram, mūsu organizācija sazinās ar Eiropas valstīm un mēs pārunājām tieši invalīdu nu, dzīves apstākļus Eiropas valstīs. Kur viņi dzīvo diezgan cilvēcīgos apstākļos. Kaut gan Latvijā tas uz invalīdiem nu, diezgan tālu ir. Par to piekļūšanas iespējām. Jūs runājāt par invalīdiem, ja? Invalīdi ir dažādi. Ir tādi, kuri var izmantot sabiedrisko transportu, ir tādi, kuri neizmanto, nu, ir tādi, kas nevar izmantot sabiedrisko transportu. Pirmās, otrās grupas invalīdiem, viņiem ir piešķirts invalīda transporta pabalsts, nu, privātā invalīda transporta pabalsts. Un tas ir patreiz ir 70 eiro pusgadā, vienreiz pusgadā. Nu, tā kā tagad degvielas ir cēlušās divreiz. Tu nevar cilvēks ar 70 eiro pusgadā aizbraukt pie ārsta vai uz veikalu. Nu, tas ir ļoti, ļoti maz. To vajadzētu pārskatīt. Un, ja ne dubultīgi, tad vismaz būtu ļoti labi, ja tas būtu katru mēnesi tie 70 eiro pabalsts invalīdam. Un jūs tagad runājat tā kā par Rīgu, jā, Rīgas satiksmi. Tas ir labi, ja cilvēks invalīds dzīvo Rīgā, bet ir dzīvo invalīda ļoti laukos, kur viņam tas sabiedriskais transports arī nav pieejams praktiski. Un ja viņam ir tā invalīda
piešķirt invalīda pabalsts automašīnai no tiem 70 eiro pusgadā, nu, viņš nevar. Viņš vienu reizi pa pusgadu var aizbraukt pie ārsta vai vienreiz uz veikalu. Nu, tas ir ļoti maz, necilvēcīgi maz. Un tāpat kā Latgalē dzīvo invalīdi, kas ir transports, autobus iet vienreiz nedēļā, vispār tur pilda, Rēzekne pilda. Nu, nevar viņi ar sabiedrisko transportu pārvietoties. Viņiem jāmeklē vai kāds radinieks vai kaimiņš, kas viņus var aizvest. Bet ar to 70 eiro, ko pusgadā maksā, nu, tas ir nu, ļoti maz. Nu, to vajadzētu pārskatīt kaut kā. Paldies par jūsu jautājumu. Jūs varbūt nedzirdējāt, es pašā sākumā par budžeta prioritātēm minēju, ka ir arī, es pieteicu budžeta prioritātēs palielinājumu šim transporta atbalstam. Viņš palielināsies, nu, nebūs tā, ka katru mēnesi būs šie 79 eiro, bet viņš palielināsies uz 105 eiro un arī būs divreiz gadā viņu izmaksās. Tas nav ārkārtīgi liels palielinājums, bet tas ir vismaz neliels palielinājums. Es arī kolēģiem valdībā minēju, ka tas ir būtiski, jo transporta cenas ir cēlušās, un tas mobilitātes jautājums ir ārkārtīgi aktuāls. Un es nerunāju par Rīgas satiksmi, es runāju par vispār reģiona autobusu iepirkumu, kas ir visā Latvijā. Un, diemžēl, es nezinu, kā tas šobrīd attīstīsies, tāpēc, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka satiksmes ministrija arī būtu padomas dalībnieks, jo tieši tā mums ir ļoti daudzi jautājumi, kas ir tieši veltīti būtu viņiem adresējami, jo bez viņu iesaistes mums ir grūti panākt, tā kā jūs teicāt, labu un kvalitatīvu dzīvi arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tāpēc aicināsim viņus klāt, risināsim arī šos mobilitātes jautājumus kopā. Tātad tas pabalsts palielināsies, šobrīd viņš ir 79,78 eiro, viņš būs 105, un arī viņi izmaksās divas reizes gadā. Labi. No šī gada tas stāsies jau spēkā, tiklīdz kā budžets tiks pieņems, tas saprotam. Tas ir no janvāra mēneša tipa, ja? Nē, no jūlija gan. Jā, no jūlija. Aha. Jā, bet nu, vismaz to es jums varu izstāstīt. To informāciju tas... nodošu tālāk invalīdiem, ar ko es saskaros un... Ļoti liels paldies, jā, nododiet droši, jo tā informācija neaiziet visiem izstāstiet, ka būs palielinājums. Es tiesi, kā saka, es esmu pats arī ar invaliditāti cilvēks, un esmu tajā vidē dzīvoju un cilvēkiem saskaros. Es un saprotu. To viedokli, es mēģinu, viņi man lūdzu izteikt viņu viedokli, lai to informāciju nodod arī, saka, valdībai, kas sēž kabinetos, bet cilvēki, kas dzīvo. Mājiņās un būdiņās tie nav, tā informācija nenonāk. Es šo informāciju saņēmu arī no cilvēkiem, kad tikos pirms vēlēšanām, un iespējams tieši pievērsa cilvēku uzmanību ārkārtīgi maz tas pabalsts, un tad jūs varat nodot atpakaļ, ka ministri to zina, un vismaz tāds paaugstinājums ir gaidāms. Jūs esat man nodevis, un es jums nododu atpakaļ šo ziņu. Paldies jums, liels. Jā, paldies jums, jā. Tā, nu laikam visu. Man arī lēnām jādodās par to deinstitucionalizāciju ar fondiem cīnīties diskutēt ar Finanšu ministriju, kā mēs varam panākt labāku vidi jums un ievērot arī visas prasības. Un nobeigumā es gribu teikt tā, ka... Es domāju, ka man arī kolēģi un daudz, kas tā kā novēlēja ceļavārdus šajā ministrijā, protams, atzina, ka izaicinājumi ir daudz, bet es uz šo visu arī skatos, ka tā ir arī ļoti liela iespēja, gan man, gan arī mums visiem kopā, veidot to vidi labāk. Un, manuprāt, vienmēr mēs varam skatīties uz to, kas mums jau nav, kas mums vēl nav, bet es domāju, mums arī jābūt pateicīgiem par to un tām izmaiņām, ko mēs esam panākuši. Un tās arī skatos, ka mēģināsim atrast iespējas un es mēģināšu tās realizēt. Jo skaidrs, ka mēs visi kļūdamies un nevienmēr visi mums izdodās, bet meklējot iespējas dzīvi var padarīt labāku. Tā kā es ceru uz sadarbību ar jums un es esmu atnākuši šeit strādāt.
Un cerēsim, ka arī izdosies paveikt vēl kādas dažas vai vairākas labas darbas. Tā kā paldies jums arī par to, ko jūs katrs savā institūcijā, organizācijā darat. Paldies par brīvprātīgo darbu, ko es zinu, daudzi no jums dara. Paldies arī mūsu Ainaram, kas mūs tulko ar zīmēm, lai jums visi arī dzirdētu un varētu saprast jums saprotamā veidā. Un paldies arī ministrijām un pārējiem sadarbības partneriem. Tad tiekamies visdrīzāk aprīlī un diskutēsim nākamos aktuālos jautājumus. Līdz nākamajai reizei. Jā, un jūs nobalsojat, atvainojos, jūs nobalsojāt pārsvarā par hibrīdu, tā kā domāsim, kā mēs varam atrisināt šo tikšanos hibrīdā. Atā!